Naktī uz svētdienu visā Latvijā notiks muzeju nakts. Latvijas muzeji vērš durvis tūkstošiem apmeklētāju un priecēs ar aizraujošu programmu un izstādēm. Muzeja naktī piedalīsies arī Latvijas fotogrāfijas muzejs. Un mūsu kolēģi Aneta Bērtula šobrīd atrodas tur, lai noskaidrotu, ko tas piedāvās saviem apmeklētājiem. Sveika, Aneta! Labrīt! Labrīt, labrīt visiem! Sveiciens piektdienas rītā, ar to arī apsveicu. Un šis piektdienas rīts ir vēl jo lieliskāks nekā citas nedēļas, jo rīt nav parasta sestdiena, rīt ir muzeja nakts. Sestdiena, kad ir jācenšas aplūkot pēc iespējas vairāk muzeju un starp tiem noteikti arī fotogrāfijas muzejs, kurā šobrīd atrodamies. Tas piedāvās ne tikai to ekspozīciju, ko var apskatīt ikdienā, bet ir sagatavot arī īpašu muzeju nakts programmu un par to, kāda tā īsti ir. Tūlīt jautāšu muzeju. Šī muzeja vadītāja Mairai Duterevai, labrīt! Labrīt! Nu, sakiet, kas ir tas, ko nenācās īpaši gatavot uz šo muzeju nakti, ko var katru dienu ienākt un apskatīt, bet varbūt kāds vienkārši vēl nav pagūst? Katru dienu šeit var apskatīt vēsturisko ekspozīciju, ar ko mēs, protams, ļoti lepojamies, jo izrādās, ka Eiropā nav daudz muzeju, kuriem būtu vēsturisko ekspozīcija. Un, protams, ka viena no lietām ir dagerotipi, kurus jūs šeit arī varat redzēt, jo tie ir pirmā fotogrāfija, pirmais attēls, kas ir saglabāts. Šeit mums aiz muguras ir ambrotipi, kur jau ir stikla pamatnē. Bet, protams, ka tās ir lietas, ar kurām mēs lepojamies visvairāk. Mēs arī lepojamies ar saviem foniem. Šeit ir iespēja cilvēkiem pamainīt savu imidžu, saģērties citādāk un ir iespēja fotografēties uz oriģinālajiem foniem, kuri mums ir trīs muzejā. Tad gluži kā vecās filmās var redzēt, kā notiek tā fotografēšanās. Jā, tieši tā. Šeit var izvēlēties katrs sev mīļāko fonu un arī apģērbu. Tas varbūt mums nav tik daudz, bet tādas iespējas ir cilvēkiem. Ir notikušas arī korporatīvās balītes, kur cilvēkiem ir paticis šī pārģērbšanās un fotografēšanās. Kas ir aiz muguras mums? Un šeit mēs varam tā vienkāršot teikt, ka šis ir polaroīda vectēvs, jo šajā aparātā var ielikt šo mazo medaljonu un uzreiz attīstīt un nofiksēt un ielikt šī metāla ietvariņā un dāvināt. Ļoti daudz to izmantoja tieši tirgu un arī ielu fotogrāfi Eiropā. Nu, telpu te vēl ir diezgan daudz, es saprotu apskatīt, ko ir daudz, bet par muzeju nakti. Šī gada muzeja nakts tēma par godu mūsu dižo dzejnieku pāri, Maspazijai un Rainim. Ko fotogrāfijas muzejs piedāvā tieši šajā muzeja naktī? Pastāstiet varbūt. Šajā muzeja naktī mēs arī pieturamies pie šīs tēmas, kas varbūt varētu būt tāda sarežģīta priekš fotogrāfijas muzeja. Mēs ilustrējam ar dažādām fotogrāfijām no muzeja krājuma, kas līdz šim nav redzētas, Raiņu un Aspāzijas dzejoļus. Tāpat mums bija fotokonkurss Uguns un nakts, kur jūs varat redzēt pie sienas. Iesūtītos attēlus pavisam piedalījās 56 cilvēki. Un šeit ir rezultāts, un muzeja naktī būs apbalvošana. Tāpat mēs rādīsim slideshow arī uz mārstaļu 6 logā, kas būs mūsu nākošā mītne. 2018. Gadā mēs ceram pārcelties uz šo jauno ēku, par ko mēs ļoti lepojamies. Un mums arī piedalīsies 5 dzērnītes, kas lasīs Aspāzijas dzēju un spēlēs Miks Brasliņš. Es domāju, ka cilvēkiem varētu būt interesanti un arī būs atvērta vēsturiskā ekspozīcija, kas līdz šim muzeja naktī nebija. Es domāju, ka tāpat arī mēs rādīsim Raimonda Renča diapozitīvus. Būs tādas vairākas lietas, ko cilvēki līdz šim nav redzējuši muzejā. Skaidrs, nu patiesībā dzejas lasījumi un mūzika ārkārtīgi daudzveidīgi, manuprāt, programma priekš fotogrāfijas muzeja, tā kā lai jums viss izdodās. Un tie, kas savā muzeja nakts maršrutā iezīmējuši arī Vecrīgu, noteikti atnāciet arī šeit uz fotogrāfijas muzeju Mārstaļa iela 8, iegan ap stūri no Alksnāja ielas puses un gaidīt būsiet no pulkstenes 7.